Austrijas sporta ziņās pasaules čempionātā ratiņkērlingā Latvijai nesa vēsturisku panākumu, jo pirmoreiz izdevās iegūt godalgotas viedas un zeltus. Turklāt pirmoreiz Latvijai Poļina Roškova un Agris Lasmanis izcīnīja zeltu jauktajā pārstafetē, ne stafetē, bet kategorijā. Un šobrīd, var teikt par stafeti, jo savā ziņā komandu stafeti, jo viens otru papildina zelta dots ir šeit pie mums. Labs rīts. Labs rīts. Labrīt. Tagad, kad ir pagājis jau zināms brīdis, ir izdevies apjaust, ko jums ir izdevies iespēju un atvest no Kanādas? Nu, man godīgi vēl nesanāca apiekt, jo manam partnerim, ar kuru man bija jāstartē, Aleksandram Dimbovskim, ir pasliktinājis veselību, un līdz ar to man visu laiku ir jārisina tas problēmas, plus mums, protams, ka nebija atlidojušie čemodāni un tā tālāk. Un līdz ar to es vienkārši turpinu to grafiku, kas man bija Kanādā 24/7 uz telefona, un nosvinēt vēl nesanāca. Nu, tad vēlēsim, lai ar veselību viss kārtībā un lai tur viss sakārtojas. Bet Agri, kā tev bija šādā visnotaļ grūtā posmā iestartēt un kopā ar Paļinu arī doties? Nu, bija mazliet grūti, bet mēs ar Paļinu bijām jau saspēlējušies pagājušā gadā. Un viņa man palīdzēja, atbalstīja, treneri atbalstīja. No rīta var arī putriņas viens. Otrs pusdienas veda, un kopā visi tikām galā. Ar Latvijas izlasi izdevās saglabāt vietu A divīzijā. Poļina gan tur nepiedalījās, bet Agri bija iesaistīts šajās ciņās. Kurā mirklī gan jūs varbūt paši sapratāt, ka tā lielā loza Latvijai varētu būt tieši ar jūsu sniegumu jauktajā pāri kategorijā? Nu, es, piemēram, braucu ar tādu domu, ka ir jāuzlabo mūsu iepriekšējā gada sasniegtais rezultāts. Mēs bijām top 6 play-offos, dalīta 5.-6. vietā ar amerikāņiem. Tā kā mēs gan iepriekšējā gada līdzīgi uztējāmies, gan arī šajā gada mums diezgan līdzīgi gāja. Un tāds mērķis man personīgi bija. Tā kā tu jau brauc pēc medaļas, pēc zelta? Nu, vismaz top 4 jau vienu solīti, tā kā gribēs būt bišķiņ tuvāk. Kā tev agribīgi sajūtas par vispār čempionātu? Ko sagaidīt? Paļina jau brauc pēc medaļām, pēc kā tu brauci? Nu, man tā zvaigzes sakrita, kā darīja. Aizbrauc pēc medaļām, bet tā minimums bija lielajā komandā noturēties A grupā. Jo katru gadu tiek tie punkti par olimpiādi. Kā jūs vispār raksturojat fināla cīņu? Ekstra endā tikai izdevās uzvarēt jau pieminētos amerikāņus, ar kuriem tā sīvākā rīvēšana notiek. Tā bija tāda neruspriedze vai tomēr bija pārliecība, ka neatkarīgi no tā, cik ilgi tā spēle ritēs, bet panākums būs? Pārliecība bija 100%. Mēs arī izējot uz ledus, arī aprunējāmies, es pavaicāju Agrītim, nu ko jūti, ka fināls? Nē, nu parasta spēle. Norējām vienkārši spēlēt, baudīt, jo man liekas, ka tad bija tā spēle, kuru mēs pirmkārt varējām izbaudīt, un arī 8. enda, kur viņam sanāca, nu tiešām fantastisks metiens. Mums bija iespēja varbūt jau pabeigt spēlē arī tā enda, bet tur bija riski, ka mēs varam kaut ko atvert un tad zaudēt arī divus. Tāpēc mēs nolēmām, ka ņemot vērā, ka mums ir tas pārsvars, mums nevajag riskēt un mēs mierīgi paņēmsim savu nākamā enda, ņemot vērā, ka mums būs atkal tā pēdējā akmens tiesības un mierīgi. Nu, satraukuma man, piemēram, nebija. Paļina jau tā kā ar čempionu raksturu saka, neizbaudīt finālu, es varu iedomāties, ja pieņemsim es iekļūt finālā. Man liekas, man būtu stress un satraukums, bet Paļina saka, vajag izbaudīt. Amerikāņiem arī bija stress. Viņiem bija stress. Jā, viņiem bija stress, un to var jūst, un piemēram, arī otrā enda varbūt Agrītim sanāca nedaudz pa stipru tas metiens. Mēs jau otrā enda varētu jau sēdēt ar 4-0, un tad pavisam cita spēle būtu, bet varēja redzēt un jūst, ka viņam tas priedze ir daudz lielāka, jo viņi spēlē finālu, mēs spēlējam kerlingu. Nu, tā bija tas starpība. Jau play-offos varēja jūst, ka visām komandām ir mandrāži, bet mēs Paļina bijām mierīgi. Mums nebija ko zaudēt, jā. Es biju, ejot uz ledus, es katru reizi vienkārši biju pateicīgi Agrim, ka viņš ir ar mani. Un tas bija arī, tas, man liekas, moments, kas palīdzēja mums arī tik tālāk, ka viņš, es esmu pateicīga viņam kaut kas sanāk, man kaut kas sanāk, mums labs treners, pareizes momentus paņemts time-outs, un katru reizi tie bija tiešām tādi noderīgi padomi, par kuriem varbūt mums tas bija viens no variantiem, bet man liekas, ka neviena reize mēs to nebūtu izlēmuši paši, jā, tā kā treners tiešām bija ļoti laikā. Bija. Pagājušajā pietrūka. Jā. Tieši šī taktiskā
nosvērtību un arī izšķirošajos brīžos arī pieņemt pareizus lēmumus. Tas jau noteikti nāk ar pieredzi un, manuprāt, šajā mirklī tad arī tas pīļs arī pienāca, kā paši minēja. Jā. Nu tā 12, 10 gadu pieredze, beidzot. Kādā brīdī jānāk paļā. Jā. Tieši par šo mijiedarbību, ko arī Paļuņi minēja, ka kādā brīdī tu nomierināji agri, kādā brīdī varbūt arī taktiski pareizi nosvērēt. Kādas kopumā jūs tās lomas laukumā tiek sadalītas? Nu, Agrits mums met pirmais un pēdējais, es metu pa vidu, kaut gan pārsvara citas komandas ir otrādi, tikai mūsu Latvijas un Vācijas komanda meitene spēlē pa vidu. Bet Agritim ir ļoti labi stipri metieni un ar pēdējo metienu tomēr ir jāmet, jā. Un vispār tas pāru kērlings, viņš nav domāts par stipriem metieniem, tas ir vienkārši par iebraukšanu mājas, tur piņķerēšanos mājas, bet mēs spēlējam ļoti daudz ar stipriem metieniem, ja man arī patīk stipri metieni un mēs tā ļoti nestandarti varbūt tā pāru kērlinga mēs spēlējam droši vien kā lielā kērlinga tā ļoti daudz ko nospēlējam. Tieši jā, par šo atšķirību jūs arī bijāt kopā Pekinas paralimpiskajās spēlēs. Varbūt skatītājiem paraksturot, mēs jo sekojām ļoti līdzi jūsu gaitām, un tas bija arī viens no skatītākajiem sportveidiem, tīpaši, kur Latvijā var list just līdzi. Kāda tad ir tā, jūsuprāt, būtiskākā atšķirība? Taktiski pieeja ziņā starp parsto ratiņu kērliņu, ko mēs zinām, un jaukto pāru stafetu, ne stafetu, bet šo kategoriju. Nu, pirmkārt, jau divi akmeņi atrodas pozīcijā. Viens akmenis ir mājas, viens ir kasargs. Un otrkārt, gan lielē, gan mazē kērlinga ir piecu akmeņu likums. Bet tikai lielē tas nozīmē, ka piecus sargus nedrīkst sīst, tad šeit piecus akmeņus. Tā kā visi jūtas ļoti droši, braukt iekšā mājas, un viņi zina, ka neviens to akmeni nesitīs ārā. Tas ir tas, ko varbūt uzreiz grib redz atvertu akmeni, viņi uzreiz gribas sisas, bet vēl nedrīkst. Jā, tad ir jāizmanto. Kā, nu ir voks niez, jā. Jā, otra puse ir jāizmanto, un šeit bija diezgan tāds interesants ledus. Viņš bija ļoti nevienmērīgs, jā, un tad, ja pretinieks, teiksim tā, ieliec māju no tādas krītošas puses, ir jāizmanto nekrītoša puse, un tas, nu, tas vai ir, nu, vēl zinātnes, tas nav tik vienkārši. Jā, un mūsu treneris, viņš tieši ir ļoti labs arī, viņam ir liela zināšanas gan par ledu, gan par akmeņiem, jo tie akmeņi arī tur šajā čempionātā viņi bija tādi, teiksim, akmeņi bija veci, un viņam bija tikai jauni rokturi. Mēs arī pārbaudījām iesaldītos ragri, mēs pārbaudījām katra cēliņa akmeņus un konstatējām, ka viņi tiešām ļoti atšķiras. Un tad mēs visu šo pieredzi un zināšanas paņēmām līdzi uz visiem spēlēm. Un pirms katras spēles mums bija jāizvēlas akmeņi, kuri nespēlē vai kuri spēlē. Un tad, jā, attiecīgi visu laiku pēc tās tabulas mēs pārbaudījām. Ja prāts visu laiku darbojas ar tajā mirklī. Jā, un tīpaši treneriem, jā, mēs tā, labi, ko treneris sarakstīs, mēs te uzticamies. Nu, tā. Agrim ir, jums ne tikai ir medaļas, bet Agrim arī ir šis zelta laikam akmens. Jā, ir tāds. Un tāds arī mājas. Mums deva, jā, medaļniekiem deva tādas akmeņas, kas ir iztaisīts no īstā akmeņa, ar ko mēs spēlējam. Kur jūs viņu glabāsiet mājās, jau ir goda vieta paredzēta? Ir, jā. Tā pietisīgāk, tā jā, ir, jā. Droši vien jau bija iepriekš. Man pie trīs zvaigžņu balvas tā. Mēs jums mirkļu fotogrāfijā redzējām, varbūt varam vēlreiz uzlikt arī kausu, ko jums pasniedz. Kur tad šobrīd atrodas šis vēsturiskais kauss? Kauss atrodas Pasaules Kerlinga federācija īpašumā, un viņi grāvēs tur mūsu vārdus. Tā kā mūsu vārdi jau ir vēsturē. Bet pašiem kauss vai ir, nezinu, kopija vai ko mājās vai federācijā varētu nogādāt? Nebūs. Ne, tikai akmentiņš. Jā, tikai akmentiņš ar uzrakstu, ka tas ir par to Kanādas pasaules čempionātu, jā, ka zelta medaļas. Un, jā. Bet nu, svarīgākais, ko jums neatņems, tas ir panākums un trofeji, lai paliek viņi slavas muzejā. Un tas noteikti arī būs arī apskatas objekts, protams, tiešām liels prieks mums. Un sarunas noslēgumā, kas tad tālāk sagaida? Sezona ir beigusies vai jums vēl ir kādi sacensības paredzētas? Mums būs Latvijas čempionāts lielam komandam ratiniekiem, bet mēs gaidām sapulces ar Paralimpisko komiteju, Kerlinga asociāciju, lai tā kā saprastu, ko mēs varam atļauties, ko mēs nevaram atļauties, jo pagaidām tas viss ir uz tādas pauzes, ka
Bet turpinam trenēties, tas noteikti. Turpinam trenēties un vēlreiz liels prieks par jūsu iespēju to vēstures sasniegums pirmo reizi Latvijai ne tikai godalgas, bet arī zelts pasaules čempionātā ratiņkarlingā. Un tad mēs uz Milānu varbūt jau lēnā garā varam sākt skatīties uz tādu drošāku skatu. Ko saka Paļiņa? Jā, es domāju, ka jā, ja mums sanāks aizbraukt nākamgad vēl uz vienu pasaules čempionātu, un ja mēs tiekam top 6, tad sanāk, ka mēs tad jau esam tur iekšā. Piekrīt tagad. Piekrīt. Skaidrs. Paldies, ka bijāt pie mums šajā rītā un vēl veiksmi tad jau turamīgs par jums arī nākamajās sacensībās. Jā, paldies. Paldies. Paļiņa Roška un Agris Lasmanis pasaules čempioni ratiņkērlingā jauktajā pāri kategorijā. Latvijai vēsturisks sasniegums, jo ne tikai pirmoreiz izcīnītas godalgas, bet arī zelts pasaules čempionātā ratiņkērlingā. Lielsks un augstvērtīgs, protams, sniegums.